Re, viss ēters ir te! Un ar ugunskura iedegšanu Zaķiselā šokar sāk pieminēt 1991. Gada barikāžu notikumus arī Latvijā. Reaģējot uz asiņainiem notikumiem Lietuvā, 13. Janvāra vakarā Rīgā sāka celt barikādes, lai aizsargātu augstāko padomi, televīziju, Daugavas tiltus un citus strateģiskos objektus. Turpin Judīt Čunka. Zaķiselā iedegts ugunskurs, ap kuru sapulcējušies jaunieši un zemessargi, aizsardzības ministrijas un bruņoto spēku vadība. Daudz no toreizējiem barikāžu dalībniekiem vēlāk kļuva par zemessargiem, karavīriem un policistiem. Svinīgi solot aizsargāt valsti, šovakar 128 jauniešu uzņēma jaunsargu rindās. Svinīgi apsolus! Nežēlot savus spēkus un prātu! Nežēlot savus spēkus un prātu! Labākā dzīves veidošanai! Bet bijušie Zaķisalas aizstāvi šodien kavējās atmiņās par notikumiem pirms 28 gadiem. Ap televīziju un salu 91. Gada janvārī tilta abās pusēs bija izveidota posteņa. Cilvēki veda aizstāvjiem pārtiku, siltu zupu un karstu tēju. Pēc bijušā Zaķisalas aizsardzības štāba priekšnieka Roberta Millera aplēsēm, televīzijas studijas un torņa aizstāvēšanā kopumā piedalījušies ap 20 tūkstoši cilvēku. Es pats no Iecavas esmu, un tad mēs braucam ik pēc diennakts un tur. Pretī televīzijas ēkai, tur bija mūsu ugunskurs, taisni tajā vietā, kur kuģīts bija piestājis. Tanki šeit tikt nevarēja. Visi tilti bija nobloķēti ar smago tehniku, tas tankiem šeit nebija ko darīt. Tā bija tā vienotības sajūta, ko mēs demonstrējam, un dēļ, kam mēs arī, kā Graubs un kungs teica, mēs arī uzvarējam, dēļ savas vienotības. Viss tas lauks līdz pat Daugavai bija nosēts ar ugunskuriem, stabi bija sarakti un arī dzeloņdrātas savilktas. Noskaņojums bija tāds. Jā, man dažas, teiksim, sievietes teica nē un kas var būt. Man bija noskaņojums tad, ja ies vaļā, tad ies. Kad tad, ja ne tagad? Mēs sargājām televīzijas torni. Tas bija Jēkabpils rajons, kas to darīja, un mēs bijām, pēdējā dienā mēs bijām 20. janvārī tur, jo mūsu kultūras darbinieki sievietes vien ir pēdējos, jo domāju, ka vispār barikādes ņems nost, ka vairs nekas nenotiks. Sakāpām autobusā, bija televizoriņš un gaidījām Garbunovu runu. Tad sākās. 20. janvāra traģiskie notikumi sākās, vai ne? Jā, tad sākās šaušana un visi trokšņi. Un skatāmies uz to televīzijas studiju. Aizbrauc ātrā palīdzība, aizbrauc vēl viena. Vārdsakot, vietā. Barikāžu atceres pasākumi notiks visu nākamo nedēļu daudzviet Latvijā. 20. janvārī pieminēsim 1991. Gada traģiskāko lapusi, kad OMON uzbruka iekšlietu ministrijas ēkai un bojā gāja 5 cilvēki. Bet kopumā barikādēs dzīvību zaudēja 7 cilvēki. Judīte Čunka, Olofs Peršvits, Latvijas televīzija.